Jūsu uzmanībai tiks translēta LV Floorbola līgas spēle, kurā savā starpā sacentīsies laukuma saimnieku floorbola klubs Kurši. Un šodien pie Liepājniekiem ciemos FBK Sats en Friho. Daudz krīt, bumbiņ paliek mainiekiem. Tur meisters viens starp diviem. Tagad jāskien atpakaļ. Vēl viens pretuzbrukums un bumbiņ ir vārtos. Nu, lūkā iekrīt mainieku pretuzbrukumā, izmanto šo savlaicīgo, precīzāk, neatgriešanos, laikam tā. Labu spēli arī viņiem. Nav piespēle. Metiens un 2-0! Nu, cik pagāja? Pat minūte, es domāju, nepagāja. Varbūt ar pagāja, nu, bet jebkurā gadījumā rezultāts ļoti ātri tiek dubultots. Uzslavēju pēc pirmām epizodēm es Kalniņu. Nu, bija pamats. Un šeit uzrātri arī atgūst. Viens vārds, meistars. Nu, spēlētājs, kurš, tā teikt, iekļāvies ir pirmajā maiņā. Nu, tā kā ātri arī atbilde. Un šeit... Nikošets, jā. Nevisai laba epizode, bet... Arī šeit nevisai ideāli nospēlēts. Un šeit jā, Polis. Turpat tālu arī nav Masteris Ulbroka. 2 minūtes abas komandas šķir. Nu, līdzīgs procents 79,85. Nu, šeit mums pikts. Peniķis krīt. Pietiekumā jādodas meistars pats jaunākais. 2009. Gadā dzimis. Un šeit Toms Peniķis. Nu, ja viņš māk būt arī smukus vārds. Nu, šoreiz no smukumu izteica pretenzijas. Bet nu atkārtojumā jūs varējāt visu to redzēt, tikmēr. Nu, tāds interesants virknējums šoreiz meistera vietā ir Kostusevs. Tā tāda pāri vārtiem Pols met. Schēmas maiņu pieprasa Mārtiņš Krūns. Nu, pāris metieni bija, bet tie tādi, nu, neteiksim, ka nesagatavot, bet nu, arī šīs tāds. Ha, bet! Tiek pie atlikušās bumbiņas Ingars Jānsons. Tā kā ņemšu savus vārdus apakaļ. Buš laukumā dzērvē. Trešā maiņā metiens. Vēl viens. Nu, lūk, trešā maiņā var izveidot Liepājniekiem. Nu, atkal īsti izskatās, ka negaidīju. Metiens un vārti. Mihails Kostusevs, jā, nebija ērta šī piespēle, bet nedaudz iepauzēja, apstrādāju. Tikmēr turpiniet vērot arī bullīšu sēriju. Un šeit iekrīt mainieka aizsardzība. Bet Glābvērnskus, Rikošets un bumbiņ pamet laukumu. Noslēdz turklāt metiens no tādas tālākas distances. Arī, tā teikt, piešaujas. Meisters met un gols! Ai! Vai tiešām neviens nepielika un meistaram ir otrais vārdu guvums? 3 vārdu pārsvars. To es izskaņai trešdaļa pirmā lielvārdēm. Bet tikmēr mums ļoti ātra atbilde. Viesos pret lielvārdi uzvaras gadījumā. Kā teica Talsi. Atgūst mums vadību un atkal ir gols. Vienāc jāpaskatās. Nu, tāds kārtīgs knockdowns ir bijis. Var spēlēt 2 minūtes nav. Metiens gols. Un atkal meisters. Vai. Hat-triks. Šķiet.
Bet, nu jā, no ādažnieka tagad ir tādā sarežģītā situācijā. Četru vārdu deficīts, mazāk pa 9 minūtēm. Nu, tāds patāls raidījums par šiem smagiem zaudējumiem. Nu, nu ādažniekiem būs jāgaida uz nākamo spēli. Tikmēr mums sāksies trešās trešdaļas pēdējā minūte. Protams, centīsies vēl viens vārds gūt garām. Un cīņa noslēgusies. 7-3, kurš uzvarējuši sāc Enfriho komandu.